Re, viss ēters ir te! Bet ūdensvados esošās legionelles baktērijas šogad izraisījušas 11 cilvēku nāvis. Baktērijas vairojas remdenā un stāvošā ūdenī un visvairāk saslimšanas un nāvis gadījumi ir Rīgas un Pierīgas daudzdzīvokļu namos. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Ar tā saukto leģionāru slimību visvairāk saslimšanas gadījumi ir Rīgā. Versijas, kas baktērijām ļauj vairoties ūdensvados, ir vairākas. Uzņēmumā Rīgas ūdens norāda, ka mājām tiek piegādāts augstas kvalitātes ūdens. Par tā uzsildīšanu uzņēmums neatbild. Viņi pauž versiju, ka iedzīvotāji taupa karsto ūdeni, un tas ļauj baktērijām vairoties. Vaktējam šīs baktērijas nepārtraukti, šīs leģionēlas parādīšanās, nu, tas acīm redzam ir skaidrojums tomēr ar šābrīšu tendencēm iedzīvotājiem taupīt ūdeni. Šogad ministru kabineta noteikumi ļauj ūdeni neosildīt līdz 55 grādu karstumam, kas iznīcina leģionēlas baktērijas. Rīgas nama pārvaldnieks norāda, ka ūdeni silda tāpat kā iepriekš. Mēs nevienā no savām ēkām, kuras mēs apsaimniekojam, neesam samazinājuši temperatūru ne par grādu. Joprojām šī temperatūra ir šie plus 55 grādi. Arī pārvaldnieks norāda uz iedzīvotāju taupīšanu, kas ļautu ūdenim atzīst dzīvokļu caurulēs un ļautu baktērijām vairoties. To pierāda ūdens patēriņa samazinājums šajā gadā. Ūdens tiek taupīts, tiek tērēts mazāk, tiek lietots remdenāks. Nu, diemžēl arī šī noticināšana, acīm redzot, netiek īstenot pilnībā. Vai citi apsaimniekotāji un pārvaldnieki karstā ūdens temperatūru samazinājuši, nav zināms arī Latvijas namu pārvaldītāju un apsaimniekotāju asociācijā. Šādi dati netiek ievākti. Slimības profilakses un kontrolas centrā pieļauj versiju, ka saslimšana izraisa ūdens nenoticināšana. Vairākos gadījumos veicot pārbaudes baktērijas atklātas slimnieka dzīvoklī, bet ne daudz dzīvokļu nama stāvados. Profilakses un kontrolas centrā gan norāda, ka vairumā gadījumu pie vainas nav nedz taupība, nedz ūdens temperatūra. Šī problēma ir jau tāda ilglaicīga, un tas ir, protams, vairāk saistīts ar ūdens apgādi un ar ūdens apgādes sistēmām un to nolietojumu. Viņa norāda, ka šā gada stats tik diemžēl neizceļas no iepriekšējiem gadiem. Slimība ar uzplaiksnījumiem tiek fiksēta bieži un ne tikai ziemas periodā. Šogad līdz 1. decembrim fiksēta 58 saslimšanas un 11 nāves gadījumi. Vissmagāk slimības gaita ir cilvēkiem vecumā no 60 līdz 69 gadiem. Biežāk tie ir vīrieši. Nu, mēs arī redzam sakarību, ka smēķētāji, nu, attiecīgi arī riska grupa ir paaugstināti riski, un jāsaka, ka gadījumi tiek reģistrēti visās vecuma grupās. Veids, kā no baktērijām izvairīties, ir ūdens tecināšana. Īpaši tā ir svarīgi, ja, piemēram, duša nav izmantot ilgāku laiku. Baktērijas bieži tiek atklātas dušas galvās. Veselības inspekcijā norāda, ka baktērijas izplatās aerosola veidā un bīstams tās kļūst, ka tiek ieelpotas. Karsta ūdens tecināšana pāris minūtes pirms ūdens izmantošanas iznīcina baktērijas. Dāvids Frenefelds, Latvijas televīzija.